Re, viss ēters ir te! Nerēķināšanās ar sabiedrību, necieņa un cinisms. Alūksnes novada iedzīvotājus nepajokam saniknojas pašvaldības lēmums slēgt 4 lauku pamatskolas. Bet vēl lielāks dusmas alūksniešiem rada veids, kā šis lēmums domē šonadēļ tika pieņemts. Plašāk stāsta Ģirds Virbulis. 24. Februārī, dienā, kad Krievijas armija iebruka Ukrainā, tepat Alūksnē notika cita veida cīņa. Iedzīvotāji sanāca piketā pie pašvaldības, lai pasargātu no slēgšanas mazās lauku skolas – Malienā, Bejā, Jaunannā un Pededzē. Redzot sabiedrības iebildumus, deputāti toreiz jautājumu izņēma no dienas kārtības, solīja nesteigties ar skolu slēgšanu, kā arī vairāk iesaistīt sabiedrību šīs reformas īstenošanā. Taču tas izrādījās tikai tāds māņu manevrs. 5. aprīlī tika sasaukta ārkārtas domas sēde, kurā mērs Dzintars Adlers deputātiem nolika priekšā faktiski to pašu sākotnējo reformas projektu ar nelielām korekcijām. Un ar koalīcijas balsu vairākumu skolas slēgšana tika atbalstīta. Tas jau, protams, bija pārsteigums tur tajā rītā. Tā kā iepriekš mērs pats bija teicis, ka tur tas... Jau tā, ka mēs varam, principā, diskutēt lēmums jāpieņem līdz 1. jūlijam. Pārsteigumu neslēpja opozīcijas deputāts Druvis Mucinieks, kurš uz ārkārtas sēdi iesties nemaz nepaguva, jo tā tika izsludināta tikai dažas stundas iepriekš, bet viņš tobrīd atradies citā pilsētā un attālināta dalība liekta. Īpaši neapmierināti ar domas rīcību ir skolēnu vecāki. Uzticoties solījumiem, ka viņu viedoklis tiks uzklausīts, vecāki kopā ar skolu direktoriem izveidojuši īpašu darba grupu, lai gatavotu savu alternatīvu piedāvājumu reformai. Atļauju šādas darba grupas izveidē bija devusi arī pašvaldības vadība, bet tiklīdz vecāki bija sākuši darbu, deputāti ātri pieņēma paši savu variantu. Šeit jau pats lēmuma pieņemšanas princips vienkārši parādīja pilnību cīnismu un nerēķināšanos ar sabiedrības viedokli. Mēs bijām tikko uzsākuši sarunas darba grupā, un viņi to ļoti labi zinājas. 5. aprīļa lēmums parādīja to, ka dome var neņemt vērā nekādus speciālistus un sabiedrību. Tas, ka pārmaiņas ir vajadzīgas, tur mēs neviens nesakam, ka tur viss var palikt pa vecam un dzīvosim tā mūžīgi, bet tieši veids, jā, tas autoritārā pieeja un tieši tā nerēķināšanās ar sabiedrību, tāda necieņa un es pat teiktu tāds inteliģences trūkums. Alūksnes novada domas priekšsēdētājs Dzintars Adlers uz jautājumu, kādēļ tā jāsteidzas ar skolu slēgšanu, skaidro. Mums šādu lēmumu ir jāpieņem, jo... Lai pašvaldība piesaistītu papildus finanšu līdzekļus skolu infrastruktūras sakārtošanai un aizņemtos valsts kasē finansējumu, lai piedalītos kādā Eurofonda projektā, tad šie lēmumi ir jāpieņem līdz šā gada 1. jūlijam. Bet līdz tam 1. jūlijam jau vēl ir daudz laika, varbūt bijis prātīgāk turpināt diskusijas, ļaut vecāku padomēm izstrādāt to alternatīvo piedāvājumu un tad tikai izvēlēties labāko variantu. Mums šis lēmums ir pieņemts šobrīd un izstājas spēkā ar 23. gada 1. septembri. Savukārt līdz 23. gada septembrim vēl ir pusotrs gads, un ja tiešām kāds izstrādās jēgpilnu modeli labāku par šo, tad noteikti mēs to izskatīsim un ņemsim vērā. Kaut arī balsojums domē ir noticis, skolu aizstāvji nezaudē cerību. Pašlaik viņi organizē iedzīvotāju aptauju un atkarībā no tās rezultātiem lūks Izglītības un reģionālas attīstības ministrijas apturēt šo pašvaldības lēmumu, bet ja tas neizdosies, gatavi vērsties arī tiesā. Ģirds Zvirbulis, Latvijas televīzija.